Šī brīdī gribētu lūgt mācītāju Arni Sīvu šeit un padalīties ar to, kas ir uz viņas sirds par šo tematu un arī par laiku biedru liecībām. Laipni. Stundisti, tas vārds cēlies no tam, ka viņi uz viņu vācu izcelsmes cilvēki, Volgas vācieši, un viņi sapulcējās uz vienu stundu. Un tā viņi sauc par stundistiem. Paldies par akas rakšanu un par daudzām un dažādām pērlēm, kuras tika izraktas no šīs informācijas, kas ir pieietama. Un es esmu pārliecināts, ka tā nemaz nav visa informācija. Interesanti ir, ka kad kungs Jēzus Jāņa evaņģelijā beigās par viņu rakstīts tā, ka Jēzus vēl daudz ko bija runājis un mācījis un darījis, ja visu to uzrakstītu, tad pasauli nespētu uzrakstītās grāmatas pieņemt, uz to informāciju pieņemt. Attiecībā par Viljamu Fetleru, par mūsu brāli, darba biedri, kolēģi, kāda mana ir saskarsme bijusi ar viņu? Uzreiz teikšu, man nav bijusi personīga saskarsme ar viņu. Tad, kad es piedzimu, viņš jau bija jau Amerikas Savienotās valstīs, un tas arī bija laiks, tad, kad man arī kā vienam no tādas ģimenes, kas bija aktīvi kristīgi cilvēki, mums nemaz nedēva iespēju uz ārzemēm braukt. Vīzu mums nedēva vienkārši, pateica, jums nav vajadzība. Bet no 1985. gada, kad jau pārkārtošanās laiks bija, tad no maija mēnesa jau arī tiem cilvēkiem, kas bija līdz tam, viņiem bija noliekts, jeb kāda ārzemu vīza viņi tad varētu izmantot. Mums ar tādu izdevumu bija, bet tas jau bija par vēlu viņu satikt. Es arī nezinu, lai es būtu viņu meklējis. Par Viljamu Fetleru, ko es varētu teikt? Tā bija Dieva žēlastība, kad mūsu ar ģimeni aicināja kalpot Golgatas baptistu draudzē. Un tur mēs 6 gadus kalpojām no kaut kur no 85. gada. Un tajā laikā tā draudze, kas tur bija, šī baptistu draudze, nu, es teiktu tā bija īpaša baptistu draudze. Tur bija daudz cilvēku, kas bija svētā gara kristīti, daudz cilvēku, kas zināja sirsnīgi Dievu lūgt, kas zināja meklēt Dievu vaigu, kas zināja saukt uz Dievu, kas zināja, nu, kas bija baudījuši garīgās lietas, baudījuši to, ka Dievs ir labs un ka viss tas ir reāls, kas Bībelē rakstīts. Un mana izpratne bija tāda, kad lielākā daļa no draudzes cilvēkiem tādi bija. Un interesanti, ka šo Golgatas dievnamu, vispirms par noteikumu, varbūt nosaukumiem, tad, kad mēs tur jau kalpojām, dzīvojām, vajadzēja šo to atjaunot, un tad, labi, es nekustēšos, es stāvēšu te. Vajadzēja atjaunot, tad bija jautājums par to, kādu virsrakstu, kā nosaukt to namu. Un tajā mana laikā, kad mēs ar ģimeni tur kalpojām, visur figurēja vispirms konfesionālais nosaukums, un tad tā vieta. Bet man tas tā īsti nebija tū manai sirdī, un tad mēs izvēlējāmies, ka nosauksim Golgatas dievnams. Un izrādās, ka tas ir tū tam Fetvera nosaukumam. Un ievērojiet arī lūdzu, ka visās, man nav informācija, ka kāda no tām vietām, kur Fetvers caur Dieva žēlastību uzsāka, kad kāda no tām vietām būtu nesusi viņa vārdu. Vai varbūt jūs zinat kādu? Ja, tur ir Golgatas nams, tur ir atmodas nams, tur ir pestīšanas templis un tur ir evaņģēlija nams. Un ne tikai vienā latviešu valodā. Krieviski, vāciski, angliski, latviski. Vēl interesanti par viņu ir, jā, sa citu, tas ir, tem ir kaut ko, ko mums mācīties. Es gan ļoti ceru, ka tur, kur patreiz mēs kalpojam Platonas kristiešu centrā, ka neviens nekad nekur nesauks ar kādu cilvēku vārdu saistīt šo vietu. Es tā ļoti ceru. Un es visādos veidos cenšos tam turēties pretī, ja kaut kur kas parādās, jo beigu beigās draudze pieder tam kungam.
Viņš ir draudzes galva. Un, ja ir kaut kas, ko viņš uzceļ, tad tas paliek. Ja cilvēks ceļ, tad tam nav garantija. Tad ar, tas pastāv ierobežot laiku. Bet, ja tas kungs ceļ, tad tas paliek. Es te dažas lietas atzīmēju, un es domāju, ko, kas tad būtu tāds interesants, kas būtu vēl vērtīgāks, varbūt par to, kas sacīts, es nezinu. Varbūt daži lieta var papildināt. Nu, piemēram šīta lieta. Tātad tur, kur tika ar rīkojumu izsūtīts, nu, būtu izsūtīts Viljams Fetlers, tur pēc kāda laika arī cara tētiņš, jā, tur viņš beidz savu dzīvi. Jā, tas ir labs jautājums, jautāt, kāpēc. Un nevienmēr mums vajag mētāties ar akmeņiem kaut kur un par kaut ko. Kaut ko pateikšu par Latviju, kas šeit notikās. Latvijā ir zināms, ka viens no Fetlera studentiem, mācekļiem, kurš tika sūtīts uz Bībeles skolu Velsā, Lielbritānijā, viņa mārts bija, Latvijā bija pazīstams kā mācītājs Bormanis. Jauns cilvēks, šis jaunais cilvēks. Un tad, kad viņš tika aizsūtīts, Fetlera sūtīts uz Bībeles skolu, jā, bija arī otrs Gailis vārdā, bet par viņu nekāda informācija nav, kur viņš ir bijis vai kas tālāk viņu noticies. Bet šis te Bormanis, tā vien liekas, ka savā ziņā Viljam Fetlera māceklis tiešām. Un Jēzus saka, ja māceklis ir tā kā viņa skolotājs, tad tas ir kaut kas. Tā. Kad viņš studēja, viņš līdz ko brīvs brīdis, viņš gāja uz ielas. Un jau angļu valodā sludināja evaņģēliju cilvēkiem. Un viņš to nedarīja tikai tur. Tad, kad viņš atgriezās Latvijā, tad viņš visur un visādos iespējamos sludināja evaņģēliju. Un ziniet, kas notikās? Visur cilvēki vairāk vai mazāk sadzirdēja un atsaucās Jēzum, nodevs ar cilvēku savu sirdis tam kungam. Bet Latvijas laikā, diemžēl, tiem cilvēkiem, kuri runāja mēlēs, kuri bija vasaras svētka, tiksim, varbūt novirziena cilvēki, vai viņus starp citu sauc pa bļāvējiem. Valsts arhīvā var atrast šo informāciju. Līdz ko valsts iestādes uzzināja, kur tie bļāvēji atkal parādījušies, nu tā viņus sauca. Ja? Ne jau viņi bļāvēji. Mēs starp citu nebļaujam. Ja? Bet ja vajag, mēs kliedzam uz to kungu. Ja mums sāp, mēs kliedzam, mēs brēcam, mēs dodam izgodu. Starp citu, ziniet, kur vislielākais troksnis būs, ka mēs sapulcēsimies atklāsmes grāmatā rakstīts. Jā. Tur būs tāds troksnis, ka tur aprakstīts, ar ko nevar salīdzināt. Vai nu ūdens kritums, vai krākšana, to nevar aprakstīt. Jā. Mēs tur būsim. Mēs būsim tajā pulkā. Tātad šis te vīrs, Latvijas laikā visur taisciet, nedrīkst, aizliegts, jo Latvijas laikā nebija tāda brīvība kristīgiem cilvēkiem, sevišķi pentekostiem. Tas ir saprotam. Kāpēc? Jo pirms tam, kas notikās, līdz ko svētais gars izlējās, tur bija cilvēki, kas saņēma atklāsmes, vajag bēgt uz Brazīliju. Tur vieta, kur glābsies. Un kas notikās Vidzemē? Vidzemē notikās tā, kad Latvijas valstī nebija vīru, ko iesaukt armijā. Un tā vien liekas, ka tad, kad atkal šādi cilvēki parādījās, tur uzskatīja to, ne, tas ir kaut kas kaitīgs, tas kaut kur neder, cietētājs. Un tad Bormanis organizēja dažādiem nosaukumiem, klubus un pasākumus dažādus un noorganizēja viņus un noreģistrēja viņus. Bet kā uzzināja, ka atkal tie bļāvēji atkal ciet. Interesanti ir, ka Kurzemē bija viņa ļoti plaša darbība un veiksmīga darbība Dieva spēkā. Un, lai man piedod Latvijas vasaras svētku draudžu cilvēki, kad man ir tāda informācija, ka lielākā daļa no Kurzemes vasaras svētku draudzēm, kur viņas patreiz ir, tur aizsākums ir šim te Bormaņa darbībai. Fetlera, mācekļa, Bormana darbībai tur. Un ar viņu notiks līdzīgi arī kā te, mēs arī par šo te krievu cartētiņu dzirdējām, kādā ziņā līdzīgi. Jeb ne tikai tur, bet varbūt arī citur kaut kur, arī par to Los Angeles un to vietu. Viņš, var sakot, padomju vara, viņu tā spieda, kad, sapsītu, līdz pārkautāšanās laikām, vēl bišķi iepriekš, vasaras vai ticīgiem nebija tiesības reģistrēt draudzes.
Bet ar kuru laiku tās tiesības radās? Atmieties, bija tādi cilvēki, kas bija, viņus sauc Amerikā par Siberian Seven. Tā tad notikās tā, kad, es nepateikšu gadu, kad kaut kur Sibīrijā vasaras vajag draudz cilvēki, kuri protestēja tam, ka viņiem neļauj reģistrēt draudzi. Viņi aizbrauca Maskavā un iebēga amerikāņu vēstniecībā. Un tad viņus samainīja, viņus pieņēma Amerikā un no Amerikas kādus divus krievus spiegus izdeva, lai viņi tagad dzīvo atpakaļ tai padomijā. Mīļie, tad izmaiņa sāk notikties. Bet pirms tam bija tā, viņš kalpoja kāda baptistu draudzē. Jo mani vecāki arī, vasaras ar Ticels, mēs no draudzēm dažādām palika baptistu draudzē. Kāpēc? Jo bija iespēja, kur ar bērniem nākt. Nu, un tagad kalpoju baptistu draudzē, mācītais Bormanis bija tāds, kāds viņš bija. Viņu nevarēja ielikt kaut kādos pareizos rāmjos. Un notikās kā? Kādā gadījumā, kad viņš sludināja Dievu vārdu, uzkāpis draudzes kancelē šeit Rīgā, pienāca kāds no brāļiem, atbildīgiem brāļiem no draudzes, uzkāpa pie viņa kancelē, paņēma viņu aiz rokām un kājām un iznesa ārā no baznīcas. Un ziniet, tad, kad tos gadus, kad mēs kalpojam šeit Rīgā, bija kāda baptistu baznīca, kur es aizgāju un citos, kas tas ir par augstumu? Kāpēc tie tik smagi? Tad, domājot par mācītāju Viljamu Fetleru, viņš ir vīrs, Dieva aicināts savā laikā un savā vietā. Un ko es tā arī dzirdot, un cik man ir atstāstījuši cilvēki, viņš bija cilvēks, kurš centās izmantot jebkuru iespēju, lai pasludinātu evaņģēliju. Bet viņš bija arī tādā ziņā īpaši Dieva aicināts cilvēks, spējīgs cilvēks, kurš katru dienu tādu nedzimst. Bet Dievs zina visas lietas. Man stāstīja brālis Sproģis, tāds bija Golgātas draudzē. Viņš ir mūžībā, un viņš ir atsliecinieks. Viņš sacīja, Fetlers iet šis gājiens par Rīgas ielu, par galveno ielu. Un viņš iet tur pat priekšā. Viņam bībele, liela bībele līdz. Un tagad ejot šai gājienā, viņš ierauga, ka tur kādā no logiem ir kāds cilvēks, tur skatās pa logu un smēķē. Viņš uzreiz ieraugot to izsaucās zārka naglas laukā. Cilvēki paņem savus smēķus un pieklājīgi skatās. Viņš bija tāds cilvēks. Ja viņš teica, tad kaut kā dabīgi cilvēki paklausīja. Golgātas dievnamā notika dievkalpojums. Viljams Fetlers sludinā. Un to man atstāstīja, ja jūs no baptistu draudzēm, tad zināt, bija tāds mācītājs Žanis Ludvigs. Viņš ir viens no jauniem cilvēkiem, kas tur tā aizdegušies ir par to, kā var sludināt evaņģēliju un kā sludinā un kas notiek. Žanis Ludvigs teica tā. Es biju tur balkonā sānus augšā. Ja Viljams Fetlers būtu teicis, lec no balkona zemē, es būtu lecis. Cilvēks personība ar tādu spēcīgu personību. Šodien arī spēcīgas personības. Citi no tām rīko dziesmu svētkus, citi no tām rīko dažādus pasākumus. Kur ir tie cilvēki, šie spēcīgie, ka viņi atvērt savu sirdi Dievam? Kalpotu viņam. Es ne tū nelīdzinos Fetleram. Fetleram bija, man pirmā fotogrāfija bija, ko redzēju, bija Fetlers un 14 bērni. Es nezinu, ka vai 14, te tikai 13 varēs atskaitīt. Varbūt es nemācēju, varbūt tādu labi skaitīt. Man tikai 4 bērni. Tā kā nekādā ziņā es netieku līdz un arī netaisnos. Bet, mīļie, mēs esam arī Dieva cilvēki. Viņa aicināti savā laikā, savā vietā. Lai Dievs palīdz caur šiem dziesmas vārdiem, kā mēs lasām un kā mēs dzirdam, ka mēs, lai tas, kas apkārt mums notiek, lai tas nesamazina man un tavu aicinājumu, un to vīziju, un to redzējumu, un to vajadzību, kāda ir apkārt, kam jānotiek.
Un tad apsīšu. Jā, vēl tad, ko vēl varētu teikt. Tajā, tātad, mums Golgatas draudzē kalpojot, bija iespēja satikties ar kādiem vīriem no apustuliskās draudzes Lielbritānijā, Velsā. Tie bija tie cilvēki, kuru aizsācējis D.P. Williams, arī ar Viljamu Fetteru tikās. Un ir kāda fotogrāfija, kur viņa nofotogrāfējuši arī pie pestīšanas tempļa. Un ir kāda, tur arī tika uzcelta Bībeles skola Velsā, Penigros, tādā pilsētiņā mazā. Un tur es savām acīm redzēju, tur Viljamu Fetteru pamata akmenis. Jāsaka, manuprāt, vienīgā vieta, kur viņa vārds bija rakstīts, es citur nekur tā neesmu redzējis. Un viņiem, uz viņiem Dievs bija runājis pirms perestroika sākās, kādā konferencē pravietis sacīja, tur lūk, tur tiem diviem brāļiem, viņiem ir jābrauc un jāmeklē tie kontakti, kas jau agrāk jau bija. Jāmeklē šie kontakti, šīs akas. Un tā, tad nu bija, nu, kaut kur tad pēc tam mums bija iespēja, ka mēs varējām ar viņiem tikties. Mīļie, kā mēs sludinām evaņģēliju? Mums ir ko varbūt atminēties. Un man tā liekas, ka mūsu sabiedrība ir tāda, ka, ja tu esi latvietis, tad runā tikai latviski. Ir prieks redzēt, ir daži krievi, kas ne tikai daži daudz, kuri runā latviski, nekautrējās no tā, runā arī krieviski. Mīļie, kad pienāks tas laiks, kad mēs ar tevi vienalga kādā valodā, mēs sacīsim par Jēzu. Kāpēc tikai latviski? Vienalga kādā valodā. Dvēseles iet bojā. Viņas mirst. Un arī šie brīnišķīgie vārdi par to, nu labi, tu jau iesi uz debesīm, bet kāpēc tu negribi daudz paņemt līdzi? Par Viljamu Fetteru es viņu redzu, ka viņam bija apustuļa kalpošana. Tur mēs lasām Efeziešiem 4. Nodaļā, 10. Pantā. Dabiski mēs kāds varam darboties tajās robežās, kā Dievs mūs ir aicinājis. Tas nenozīmē, ka vēl citi tādi nevar būt. Nē. Bet Dievs var dot, ka tā svētība un tā upe, kas plūst, taču nav tā, ka Dieva straume samazinājās. Rakstos ir teikts psalmos, ka Dieva upē ūdenis pa pilnam. Pravietis saka, ka tur no dievnama vispirms lāso ūdens. Maz strautiņš, maz avotiņš. Un tad dziļāk, un dziļāk, un dziļāk. Uzticēsimies tam kungam, gaidīsim, lūksim. Dievs taču darīs. Bet es nobeigšu ar tādu stāstu par akas rakšanu. Patreiz šajās dienās mums tur vienai māsai draudzē, kurai 90 gadu, tika iztīrīta aka. Tas nebija viegli. Tas ir smags darbs. Un ja senos laikos varēja tikt galā divi vīri, viens iekšā ar mazu lāpstu rokot, otrs augšā, ceļot augšā ar spainīt un smeļot. Nu, šodien tehnika arī ir. Bet lai kāda tehnika būtu, lai kāda elektronika, lai cik moderna būtu visa šīs iespējas, komunikācijas iespējas, cilvēku faktors paliek noteicošais. Kas to lieto? Kā to lieto? Kas tu esi Jēzu Kristu? Kā viņš tevi aicinājis? Ko tu dari ar šo savu potenciālu? Un tad, kad mēs šo dzīvi beigsim un būsim troņa priekšā, ziniet, tad mums neprasīs par to un citu biznesu un lietām un darbiem un būvēm un daudzām lietām. Tad jautās, ko mēs ar tevi atbildēsim par savu Dieva aicinājumu? Ko mēs par to atbildēsim? Tas būs galvenais jautājums izšķirošais. Paldies par uzmanību, paldies, ka klausījāties, lai Dievs svētīgi intervētu.